Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijā pirmi izrādījusi daudzsēriju mākslas filmu Kriminālieta iesācējumu, kas veidot pēc Andra Koldberga detektīva romāna Meklējiet sievieti motīviem. Pirmās divas sērijas būs skatāmas jau rīt LTV 1 pulksteni 21:10. Bet šorīt mums uz sarunu pievienojas mākslas filmas Kriminālieta iesācējumu režisors Armands Zvirbulis un arī Latvijas televīzijas filmu iepirkšanas nodaļas vadītājs Zana Valeniece. Labrīt! Labrīt. Prieks jūs šorīt redzēt jauns pašmājas seriāls un skatāmas Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Nu, šķiet divu brīnišķīgu jaunumu vienvietē. Zana, kā ir ar to pieprasījumu no skatītājiem un interesi redzēt Latvijas filmu jaundarbus mūsu kanālā? Jā, es tiešām esmu ļoti priecīga, ka Latvijā mums ir tapis detektīvs seriāls, krimināla drāma, krimināla lieta iesācējumi. Tiešām ir ļoti būtisks pienesums pašmāju kino, jo šajās septiņās sērijās mēs izdzīvojam pamatīgu intrigu un, es domāju, jebkura izcila detektīvs seriāla pamatā protams, ir stāsts, un stāsts ar spēcīgu atrisinājumu. Tas ir tas, kāpēc mēs skatāmies no sērijas uz sēriju, un šeit patiešām skatītājiem būs ļoti interesanti sekot līdzi vairākām sižeta līnijām. Kas tad ir noticis ar šo sievieti? Kas patiesībā? Kas ir motīvi? Kas zem tā slēpjās? Un tas viss ir šajā 90. Gadu kontekstā, kas, manuprāt, ārkārtīgi jau pats par sevi ir piesātināts un ļoti būtisks mūsu laika vēsturē. Armand, kāds ir vispār skatītāju pieprasījums tieši pēc kriminālu drāmām, detektīviem? O, es domāju, viņš vienmēr bijis ļoti liels visās tautās, jebkurā laikā. Kā tad ir jo šo stāstu sižetisko līniju? Daudz jautājumu Zani uzdeva filmā, varbūt varat ieskicēt. Kas tad tur notiek? Kas tur notiek? Tur ir stāsts par laikmetu, no kura mēs esam nākuši, no kura mēs esam izauguši. Tas ir stāsts par trako valsts izaugsmes, piedzimšanas laiku, ar vēl atskatu vēl tālākā pagātnē uz to, nu, teiksim tā bedri, kurā mēs bijām padomu laikos. Jā, starp citu arī filmas šeit reklāmas rullīti ir redzams, ka stilistika ir ļoti ieturēta, atbilstoši attiecīgajiem laikmetam, kas tiek rādīts. Cik liels izaicinājums? Tas bija atrast vietas, telpas, nu, tērpus var uzšot, bet... Tās šodien ir milzīgs izaicinājums, un droši vien, ka grūtāk šobrīd ir taisīt 90. Nekā taisīt 30. Gadus. Jo pirmkārt mēs visi, kas ir dzīvojuši tā laikā, daudz maz atceramies, kā tas bija, un katram ir ļoti savs viedoklis par to. Otrakārt, diemžēl ir sanācis tā, ka kaut kādā vērtību pārvērtēšanas mirklī mainoties varām un tam, ko mēs saprotam, kas labs, kas ļauns, mēs pamatā šos 80. 90. Gadu artefaktus esam iznīcinājuši. Un šobrīd tos atrast ir stipri pagrūti. Jūsuprāt, kas vieno 90. Gadu Latviju ar mūsdienu Latviju? Pirmkārt, cilvēki, kas ir dzīvojuši tādu un izauguši līdz šodienai. Un, jā, tas laikam ir tas pamatiņš. Skaits, ka dažādi uzskat par to laiku, bet kā ir ar to iespēju noturēt to skatītāju interesi par tā laika notikumiem, par atskatu arī uz senāku nākotni, tad ar to mūsdienu tādu skatījumu? Es domāju, arī aktieri ir arī liels panākums. Tur noteikti režisoram noteikti ir ko teikt, jo aktieru plejāda ir ārkārtīgi dažāda. Internacionāli, jā. Jā, es varu tikai teikt paldies visiem producentiem un visiem, kas ir ieguldījuši naudu šajā filmā, jo tas, protams, bija tas, kas atļāva mums piesaistīt aktierus gan no Lietuvas, gan no Ukrainas, gan no Armēnijas, gan no Krievijas. Un tiešām brigāde ir, manuprāt, super. Es kā režisors varu būt tikai laimīgs par to, par manu aktieru ansamblu. Un milzīgs paldies visiem cilvēkiem, kas ir strādājuši pie filmas. Tas ir, protams, ne tikai režisora darbs, režisors tas ir viens maza sastāvdaļa tam visam, tas ir milzīgs mehānisms. Tie izaicinājumi daudz bija filmēšanas laikā? Katru dienu, katru mirkli. Cik dienas bija filmēšana? Filmēšana bija, ja nemaldos, 45 uz 7 sērijām. Nu, tas ir diezgan raiti. Ja jums katram būtu jānosauc tāda viena, divas lietas, kas vairāk asociējas ar 90-tiem, kas visvairāk prātā paliks katram? Es domāju, tāds pārmaiņu laiks, ko varbūt tā grūti padefinēt vienā kaut kādā vārdā, bet man tas laikam ir tāds pārmaiņu vēstures posms, jā. Jā, no laikam tā brīvības sajūta, kas tomēr bija tajā mirklī, jā. Un kas bija liels pārsteigums par to, kā dzīve var būt savādāka nekā tā, kas tika dzīvot līdz 91. Ko to visu mēs, kā dzīvojam 90. Noteikti atsvaidzinās atmiņā jūsu filma. Cilvēkiem ar lielāku dzīves pieredzi, arī vēl senāku laiku tiks atsvaidzināt atmiņā noteikti.
Un mēs ceram uz plašu skatītāju loku. Jā, krimināliet iesācējumu katru sestdienu no 8. oktobra līdz 5. novembrim, pulksten 21.10 LTV1 un arī replay.lv kopumā 7 atvainojos sērijas. Paldies, paldies šoreiz. Paldies, tiešām skatieties. Paldies. Paldies, tā arī darīsim. Armands Zvirbulis, filmas režisors un arī Latvijas televīzijas filmu iepirkšanas nodaļas vadītājs Zane Valē.